Pagaidām tās potenciālās sekas mums ir ļoti grūti prognozēt, jo pašreizējā panika, kas ir vērojama finanšu tirgos, viņi varētu arī nomierināties. Bet tas, vai tā notiks, lielā mērā būs atkarīgs no lielo valstu un ekonomiski spēcīgo valstu vadītāju paziņojumiem un arī lēmumiem, kādi tiks pieņemti, lai šo te radušo situāciju stabilizētu un teiksim, tā vadītu. Jo šobrīd ir vairāk zināma panika. Protams, pašreizajā situācijā, kad valda tāda panika, viņu ietekmēt vai kaut kā nobremzēt praktiski neiespējami. Bet, ja situācija, teiksim, tiks parādīts, ka šim te noskaņojumam, kas valda ir pašreizajās panikas pamatā, ka ir pamats arī nomierināties, tad pēc laiciņa arī investors sāks, nu, teiksim, izvērtēt situāciju un šī situācija varētu stabilizēties. Bet, ja situācija šajās valstīs, kas ir Eirozonā un ar ASV, kas ir viens no šī te panikas cēloņiem, šī situācija ar valsts finansēm turpinās, nu, teiksim, nu, nebūs risinājumi, netiks piedāvāt risinājumu ilgtermiņā, tad, protams, šī situācija agrāk vai vēlāk pastiprinās, sāks ietekmēt pasaules ekonomikas izaugsmu. Un tādā veidā ir jāskatās arī mūsu ietekme, kā mēs, mūsu eksports, mūsu uzņēmēji, kas šobrīd ir atkrituši tirgus, protams, jārēķinās, ka tirgos var kristies arī šīs te patērētāju noskaņojums, patērētāju pirktspēja un tā tālāk. Un līdz ar to mēs varam sagaidīt, ka šī ietekme var izpausties tā, ka mūsu ekonomikas izaugsme kļūst lēnāk vai pat arī apstājas. Bet vai arī Latvijas iedzīvotāji, tie, kas nav uzņēmēji, arī sajutīs to kaut kādā veidā? Nu, tiešā mērā, jo tas arī, ja mēs skatāmies tā plašākā mērā, ka mēs šobrīd runājam par ekonomikas izaugsmu. Un ir šis viedoklis, ka sabiedrība, ja darba ņēmēja šo izaugsmu vēl neizjūt. Tas, protams, ja uzņēmējiem šis te uzņēmē darbība nesāksies tik labi, tad, protams, arī darba ņēmējiem sabiedrībai nav pamats sagaidīt arī situācijas uzlabojumu. Ja šī situācija, makroekonomiskie skaitļi, kas rāda, ka situācija uzlabojās, noturēsies ilgākā termiņā, tad tas pakāpnis sās izpausties arī stabilāk atalgojuma pieaugumā un arī, teiksim, pirktspējas pieaugumā. Līdz ar to, ja šīs te biznesa un eksports, uz kuru mēs šobrīd balstam ekonomisku izaugsmu, sāks bremzēties, tad attiecīgi arī mums nav pamata sagaidīt, ka mūsu atalgojums vai arī mūsu pirktspēja uzlabosies.